Re, viss ēters ir te! Gandrīz puse bērnam un valsts aprūpes centru budžeta tieko tērēt tādām bērnu vajadzībām kā apģērbs, apavi un citas sadzīves lietas. Sabiedrība sašutuma izsaukusi kādu aptauju, kurā secināts, ka vairāk nekā pusē bērnam šo lietu trūkst, situāciju skaidroja Vitāna Strate. Bērnu namu un valsts sociālās aprūpes centru uzturēšana gadā izmaksā 100 000 eiro un atsevišķās filiālēs pārsniec pat 1 000 000. Par visiem valsts aprūpes centriem Rīgā atbildīgā amatpersona stāsta, ka gadā apģērbam, higiēnas precēm, gultas veļai un citiem sadzīves priekšmetiem valsts budžetā paredzēti 40 000 eiro. Budžetu mēs plānojam reizi gadā, bet gada ietvaros budžets ir ļoti elastīgi, varam mainīt atbilstoši mūsu vajadzībām. Pirkšanas pēc jaunu apģērbu nepērkot, bet ja kas saplīstot vai esot nepieciešams, to varot iegādāties. Sabiedrības neizpratni raisījusi kāda aptauja. Gada sākumā labdarības biedrība Taureņa efekts aptaujāja visas aprūpes iestādes un secināja, ka bērnu namos trūkst ikdienā pašsaprotamas lietas, sākot ar autiņbiksītēm, apģērbiem un apaviem līdz pat mēbelēm. Neviens vien interneta komentāros pauda izbrīnu vai par naudu, ko bērnu nami saņem no valsts un pašvaldībām nevar nopirkt pamperus, sagas un citas iepriekš minētās lietas. Protams, mēs nezinām to viņu pusi, kur tie visi līdzekļi paliek, bet, nu, kā mēs arī zinām, savu mājokli atjaunot, savu ģimeni uzturēt, tas ir liels darbs, lieli izdevumi. Tie varētu būt vairāk reģioni, kur viņiem vairāk līdzekļus, kas viņiem tiek piešķirti, tiek atlikti remontdarbiem, attiecīgi mazāk varbūt paliek kaut kādām citām lietām, un tad viņi šīs lietas gan lūdz varbūt ziedot. Aprūpes namos norāda, ka pēc aptaujas viņi jūtas pārprasti. Apavi, apģērbi un sadzīves lietas ir nepieciešamas, taču jaunas. Neviens bez drēbēm, segas vai spilvena nav palicis. Mums lietotu nevajag, mums lietots pašiem viss ir. Bet ir situācijas tāda, kad ziedotāji atnāk, mums turpat pie durvīm noliek netīrus maisus, vecas, nevajadzīgas lietas. Direktori rāda rotaļlietas, segas, pārvalkus un bērnu apģērbus. Šeit jau ir tādas palielas meitenes mums, jā, pusaudz. Jā, tad arī moderni jāģērbjās, neatkarīgi no tā, kāds ir tas veselības stāvoklis. Līdzīgi pašvaldība bērnu namos, piemēram, Ērgļu novada ģimeņu atbalsta centram Zīļuks, trūkst rotaļlietu un apģērbu sporta apavu. Par pašvaldības naudu iegādāties šīs mantas var, bet īpaši pusaudži ļoti vēloties modernas drēbes. Turklāt novērots, ka ziedošana mēdz pāraukt ciešās attiecībās. Bērni šādā ceļā atrod ģimenes. Sāks jau varbūt ar sīkumu, ja ar apaviem, bet aiziet uz lielām lietām skaistām. Bērnu nami gan tāpat aizvien aicina ziedot bērniem savu brīvo laiku un padomu, aizvest uz koncertu vai teātri, makšķerēt vai paspēlēt kopā kādu spēli. Vitāns Retronāts Brāns, Latvijas televīzija.